Šajā sērijā kopā ar manu meitiņu Loti iepazīsim Amerikas pilsētu Lasvegasu, un lai arī esam ļoti saguruši un vēl neesam pieraduši pie lielā karstuma, pirmajā vakarā jau dodamies ielās. Kad nākamajā rītā agri no rīta braucam uz Hoovera dambi, ēdam brokastis McDonaldā, apskatām fantastiski skaisto Red Rock kanjonu, paciemojamies pasaules slavenajā Lombardā, par ko Discovery pat kanālā ir savs raidījums. Apskatām Lasvegasu arī dienas laikā, bet vakarā iegriežamies Lasvegasas downtownā. Esam atlidojuši uz Amerikas pilsētu Lasvegasu! Jā, esam atlidojuši uz Lasvegasu un šeit būsim tikai 2 dienas, jo mums priekšā ir garš ceļš līdz Denverai, kur norisināsies spēkvīru sacensības un kurās piedalīsies arī mūsu spēkvīrs Aivars Šmaukstelis. Esam pierģistrējušies viesnīcā, esam tikuši pie mašīnas. Vienkārši nevaram izstāstīt, cik ārā ir karsts. Nenormāli karsts, 40 un vairāk grādi ir tāds sajūta tiešām, kad es nezinu, tā kā saunā būtu iegājis. Nu, tiešām paldies Dievam, ka mums viesnīcā ir kondicionieris numuriņā, tad nedaudz atvēsinājāmies, pārģerbāmies, nomazgājāmies un paņēmām auto un atbraucām uz vienu ķīniešu ēstuvi. Es atceros, kad pēdējo reizi, kad bija, mums ļoti garšoja ķīniešu ēstuvē. Īstenībā šī visa ceļojuma laikā noteikti es izstāstīšu, ar ko man asociējās Lasvegas un kā man šeit ir veicies. Ārā mēs sarunājam, ka iesim šodien tikai, ka paliks tumšs, kad norietēs saulīt, jo Lelde atsūtīja, kad patreiz ir 10. tas UV starojuma, tas cipars ir, ja Latvijā ir 3 vai 4, tad jau saka, ka nav ieteicams sauļoties, tad te tagad ir 10. Un patreiz šī ir kopā ar netālo Meksiku, šis rajons ir karstākais patreiz uz šīs zemes vispār, tā kā tiešām iedomājieties, cik mums šeit ir karsts. Esam nedaudz atpūtušies savā numuriņā, esam arī sagaidījuši, kad norietēs saule un esam gatavi iziet ielās, palūkoties uz šo pilsētu, kas pamož tikai tad, kad paliek tumšs. Tā kā mēs esam ļoti saguruši, tad pirmās dienas uzdevums ir redzēt dejojošās strūklakas, kas ir pie Bellagio viesnīcas, un tā tik līdz Cēzara viesnīcai, bet pēc tam jau skatīsimies pēc situācijas, vai iesim ko vēl skatīties, vai dosimies atpakaļ uz viesnīcu gulēt. Lai arī esmu ļoti sagurusi, man tik ļoti gribas redzēt šo pilsētu, par ko līdz šim esmu tikai dzirdējusi stāstu no tēta un redzējusi YouTube'ā. Un jau pirmie iespaidi izejot no viesnīcas ir vienreizēji. Tik daudz un dažādas ugunis, visur skan mūzika, visur ir tik liela dzīvība, pilnas ielas ar cilvēkiem. Tā vien gribas iekliekties un teikt wow! Kā jūties? Vai? Esmu nogurusi ļoti un man slikti ir. Es nevaru savas acis vaļā turēt. No miega? Miegs nāk? Bet tu jau pārgāji laikā. Tik un tā grūti, ja? Labrīt no rītā, mēs esam pagulējuši.
stundiņas 5, 6, piecēlāmies 5, kas pēc Latvijas laika ir 3 dienā. Paši brīnumies, kā mēs tik ilgi nogulējām. Bet piecēlāmies un esam tagad atbraukuši uz Hoover Dambī. Apstīsimies, kā šeit izskatās. Protams, parādīsim Lotiņai, kā šeit izskatās. Es šeit esmu jau 2. vai pat 3. reizi. 3. reizi noteikti, jā, Hoover Dambī. Bet šeit ir ļoti iespaidīgi. Tūlīt noiesim lejā līdz pašam Dambim un parādīsim arī jums visu, kā šeit izskatās. Mēs šur braucām pa vienu autobāni, pa kuru līdz šim tiešām nebija braucis. Tāds nedaudz apkārt vairāk Lasvegasai. Un viss pilns ar saules baterijām. Protams, baigiem malači viņiem, kas tuksnesī, ko te darīt, labāk uzlikt saules baterijas un ražot elektrību, nekā ka vienkārši pliks akmeņu lauks stāv. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Hoover Dambis ir ikonisks inženieru tehniskais brīnumdarbs, kas atrodas starp Nevadas un Arizonas robežām ASV, un tas tika uzcelts lielās depresijas laikā un pabeigts 1936. gadā. Aizprostu celtniecībā piedalījās vairāk tūkstoši strādnieku, bet celtniecības laikā vairāk simti gāja bojā. Aizprostu tika nosaukts ASV prezidenta Herberta Hoovera vārdā. Tas ne tikai nodrošina hidroelektrostacijas enerģiju, bet arī sniedz ūdeni lauksaimniecībai un palīdz kontrolēt plūdus Kolorado upē. Hoovera aizprosts ir 221 metru augsts un 379 metri garš. Hoovera aizprosta celtniecība izmaksāja 49 miljonus ASV dolāru un izveidojušos ūdenskrātuvi nosauc par Mīda ezeru, un tā ir lielākā ūdenskrātuve visā Amerikā. Varam braukt? Jā, Kur mēs braucam? uz McDonaldu ēst brokastis. Gribās brokastis? Ļoti. Tagad ir 5 vai 6 pēc Latvijas laika, tev tikai brokastis gribās? Jā, es tāpat jau ēdu tur brokastis. Arī kad ir Mājās. skolē, ja? Jā. Nu ko, Hoover Dambis ir redzēts, jums arī parādīts. Varam doties un esam nopelnījuši brokastis. Ejam ēst brokastis McDonaldā. Tad, ja viesnīcā jums nav brokastis, un Lasvegasā tiešām viņas ir ļoti reti, kad ir, tad arī McDonaldā paēst, nu ir kļuvis jau diezgan padārgi. Tur parādīsim, ko mēs paņēmām, bet šīs viss mums izmaksāja $30. Tātad lotē ir kafija augstā, pankūciņas un auzu pārslu putra. Man ir omlete ar pankūciņām, kaut kādu maizīti un kafija. Un tātad tas viss kopā mums izmaksāja $30. Noteikti nākamreiz mēs būsim gudrāki, mēs vairs neēdīsim McDonaldā, bet mēs iebrauksim Walmartā un kaut ko nopirksim. Bet atkal liels mīnus ir tas, ka mums viesnīcā mums pat nav teigana, kur uzvārīt ūdeni, lai varētu kaut ko uzvārīt. Bet nu labi, ķeramies klāt savām brokastīm. Tas ir hašbrauns. Tā kā kartupeļu pankūka, ļoti kraukšķīga un garšīga. Un ļoti garšā. Ir? Tā īstenībā ir manējā, nevis labs tāvēja. Nav. Pašai vajadzēja ņemt tādu. Es nezināju, kas tāds ir. Šoreiz mēs ar Lotiņu esam izīrējuši šādu Toyota Corolla, melā krāsā. Pats galvenais, kas ir šajā zemē, šeit Lasvegasā, pats galvenais ir, lai strādā kondicionieris. Viņā strādā, tagad pat reiz ārā ir kā 30 grādi, nedaudz virs 30, tad mums pilnīgi pietiek tas kondicionieris, bet vakar, kad rādīja, ka 46 grādi ir, nu visu laiku viņš gāja uz maksimālāko slodzi, un tad bija, nu, protams, iekšā un ārā daudzreiz atšķīrās. Bet neko maziņš motoriņš, automātiņš, mums ar šo mašīnu būs jānobrauc gandrīz 3000 kilometri, jā, tiešām. Mēs kopā, mums ir paredzēts 3000 nobraukt. Šurpu turpu līdz Denverai, apakai, lielais kaņons, dažādi citi smukas vietas, kas būs pa ceļam Amerikā, un kopā mums savāksies 3000. Bet tagad braucam uz vēl vienu smuku apskats objektu, Red Canyon, bet Red Rock Canyons. Jā, Red Rock Canyons. Pēduši esam, tagad varam braukt tālāk. Pirmīt mēs pasūdzējāmies ar Lotiņu, ka samaksājām $30 par brokastīm, bet izrādās, mēs abi divi pārēdāmies. Atnestās porcijas ir palielas. Mums katram bija auzu pārslu putrā, katram bija pankūks, un man vēl bija
omleti ar kotleti un kaut kas tur vēl bija maizīte. Mēs reāli sapratām, ka tādas brokas mums tik lielas no rītiem nevajaga. Ja mēs apēst tikai auzu pārslu putriņu un padzertu kafiju, apmēram mēs samaksātu $12. Tā kā zinām, nākamajās brokastīs mēs varam ļoti ietaupīt un neēst pa 30, bet paēst pa 12 un pilnīgi pietiksies. Tagad ar pilniem vēderiem dodamies tālāk. Un ziniet ko? Lotte tagad no rīta man saka, paēdām brokas, viņa saka, varam nebraukt uz viesnīcu? Es saku, kas ir ļoti tālu jāiet uz numuriņa. Īstenībā tiešām mūsu viesnīcā, kā aizvots noliek pirmais, kad noliekam automašīnu, mums jāatnāk ir līdz viesnīcai un pēc tam cauri kazino, cauri garam koridorim mums ir jāaiziet un tad tikai mēs tiekam līdz numuriņam. Tā kā jā, droši vien pēdējās 2 naktis meklēsim kaut ko pavisam maziņu, kādu nelielu viesnīcu, lai nebūtu tik tālu jāstaigā. Bet nu ko, esam gatavi doties ceļā. Sērijas turpinājumā apskatīsim burvīgo Red Rock kanjonu, iegriezīsimies pasaules slavenajā Lombardā, apskatīsim Las Vegasu dienas laikā un vakarā dosimies uz Las Vegasas downtown. Nenokavē atvaļinājumu! Nenokavē atvaļinājumu! Uzbūr skaistāko vasaru par pavasara cenām. Ceļojumā ar autobusu apkārt Eiropai. Aviotūras un garantēta atpūta labākajos kurortos. Spānija, Grieķija, Portugāle, Tunisija un daudzi citi krāšņākie galamērķi. Rezervē vienkāršāk ceļojumubode.lv. Iepriekš sērijā kopā ar manu meitiņu Lotti esam ieradušies Amerikas pilsētā Las Vegasā. Lai arī saguruši un vēl neesam pieraduši pie lielā karstuma, piespiežam sevi iziet ielās un apskatīt pilsētu nakts laikā. No rīta braucam uz Hoovera dambi, ēdam brokastis McDonaldā un braucam apskatīt Red Rock kanjonu. Ceļot bez robežām televīzijā jau ir 5. gadu un esam pateicīgi saviem skatītājiem par šo kopā būšanu. Tādēļ sadarbībā ar hukusbukus.com esam sarūpējuši lielisku balvu dāvanu karti 250 eiro vērtībā, un pie šīs dāvanas varēs tikt kāds no jums, kas aktīvi komentēs mūsu jauno sezonu Gold Barbell YouTube kanālā. Iebraucām Red Rock kanjonā. Samaksājām $20 par to, lai mēs varētu iebraukt ar mašīnu, un par šo mēs iegūstam tiesību sabraukt 20 km apkārt par šo sarkano kanjonu. Bet pirmais, ko onkulis ieteica, kur mēs pirkām tagad biļeti, lai mēs aizbraucam uz turisma centru, ka tur mēs varēsim apskatīties kaut kādu filmu, varēsim arī aiziet uz tualeti, un pēc tam izbrauksim šo visu apli, esot ļoti, ļoti skaisti. Bet to, ko jau mēs šeit redzam, mēs jau saprotam, ka tiešām šeit ir skaisti, un tas ir tā vērts. Visi $20 visu to laiku veltīt, lai apbrauktu šeit dabu apkārt kalnu. Vienkārši fantastika. Mums droši vien ilgi ies, ja mēs jau gribēsim arī jums parādīt. Bet Onka uzreiz prasa, no kurienes jūs esat? Es saku, no Latvijas. Viņš saka, jā, no Latvijas ir ļoti maz cilvēki, kas šeit brauc. Viņam laikam patīk ar katru aprunāties un apjautāties, no kurienes katrs ir. Tūlītām ieiesim biznesa centrā, turisma centrā, arī kaut kā biznesa tas saucās. Un tad mēs dosimies apkārt uz šo burvīgo āliju. Toši, bruģi rūpuči arī varot būt. Sarkanās smiltis un klintis Red Rock kanjonā ir veidojušās miljoniem gadu, pakāpeniski nosadzoties un uzkrājoties uz citu klintis slāņiem. Šīs vietas sarkanie un oranžie toņi rada izteiksmīgu kontrastu ar apkārtējo ainavu. Turisma
centrā pabijām. Tagad esam gatavi 20 km aplim un lieliskai, brīnišķīgai dabai. Esam sagatavojuši visas kameras, ko vien iespējams. Un, protams, atkal mēs nevaram lidot ar dronu, jo šeit atkal nedrīkst, jo šis ir atkal aizsargājumais tāds tā kā parks. Bet nu neko. Es domāju, arī pietiks ar šiem kamerām. Laižam tālāk. Nezinu, kā jums tur kamerā un pie datora vai pie televizora izstāst, bet mēs ar Loti nospriedām crazy skaisti. Te ir fantastiši. Reāls, wow, kārtējies atkal. Wow, kā te ir tagad? Wow, gribat redzēt? Te ir labi. Vēl viens wow, tiešām wow. Šajā apgabalā ir daudzveidīga fauna un flora. No retajiem dzīvniekiem var sastapt kalnu kazlēnus, dažādu dzīvniekus un vairāk nekā 200 putnu sugu. Daudz no šīm sugām ir pielāgojušās dzīvei smilšu un klinšu vidē. Nu, šis atkal ir vienreizējs dabas brīnums tāds. Vienkārši fantastika. Mēs pirmīt redzējām šo bildēs, bet, kad piebraucām un paši ieraudzījām, bija atkal reāls tāds wow. Jā, tas, ko bilde dod un to, ko pats tu redzi šeit dzīvē, ir pavisam savādi. Skatieties, kur vēl cilvēki iet, kur vēl var aiziet. Reku tur taka, un tad augšā, reku tur vēl ir cilvēki. Bet īstenībā ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Ziniet, kāpēc? Tikko pamanīju vienu akmeni. Reku tur augšā, viņš stāv, knapi stāv. Redziet tur augšā. Akmenis viņš labi stāv. Ja viņi kāds sienāzīts izkustinoja, šitajā pusē nosēžās tāda muša, šeit nonāk lejā. Tur vēl viņš viss galā arī. Nu, pietiek tikai, nezinu, kādam zibenim iespērt, viņš nonāk lejā. Wow, reālākais, wow. Pirms koloniālā periodā Red Rock Canyon bija mājas vairākām indiāņu ciltīm, kas izmantoja šo teritoriju kā medību un rituālu vietu. Cik ir kārsts? Es domāju, ka ir iespējams, ka redzat, kā teg papieri sviedri. Un tas ir to, kad mēs tagad mašīnā sēžam kondicionierī. Wow, bet tie skati, mēs te braucam garām, tas ir vienreizēji. Esam atgriezušies no Sarkanā kaņona un esam atbraukuši uz Las Vegas centru un gribam ieiet vienā lombardiņā. Tikai žēl, ka mēs neesam, diemžēl, neko no Latvijas interesanti paņēmuši, jo varētu pakaulēties. Pazīstiet? Pants and Boys. Nu, ko aiziesim, apstīsimies, varbūt tam arī kāds būs no slavenā raidījuma, kāds būs priekšā, tūlīt to redzēsim. Gold and Silver Pound Shop, pazīstams arī kā Pound Stars, veikals ir iegūjis plašu popularitāti pateicoties savai dalībai televīzijas realitātes šovā. Gold and Silver Pound Shop tika dibināts 1989. gadā, bet slavens kļuva 2009. gadā, kad tas tika iekļauts televīzijas šovā Pound Stars. Veikals speciāls dažādu priekšmetu pirkšanā un pārdošanā, kā piemēram antikvariāts, mākslas priekšmeti, dažādi veci priekšmeti, roclietas, tehnoloģijas un daudz kas cits. Tā kolekcijā ir vērtīgas un interesantas lietas no dažādiem laikmetiem un dažādām kultūrām.
Veikalu apmeklē ne tikai cilvēki, kas vēlas ko nopirkt vai pārdot, bet lielāko daļu ir tādi, kas uz šejien dodās kā uz muzeju, ar cerību satikt televīzijas zvaigznes un redzēt savām acīm šī veikala darbību. Tieši tāpat kā mēs ar Loti. Atnācām uz šo veikalu tikai apskatīties. Pašas Lombarda zvaigznes nesatikām, bet toties redzējām, kā izskatās viņu Lombardā, redzējām daudzas mantas, kas tur tirgojās. Protams, noteikti, kad kaut kādā laikā jau arī viņi parādās, bet skatoties pēc viņu tiem raidījumiem, iespējams, ka tie cilvēki, kas nāk un kaut ko tirgo, ir pavisam citā vietā. Jo šeit, piemēram, šajā Lombardā, ja tagad kāds ienākt un gribētu kaut ko pārdot, te ir tik daudz cilvēku un te ir tik tāds bardaks. Es pat nezinu, kā tas iespējams izdarīt. Bet, tieksīt esam ievilkuši, šeit esam bijuši un tagad būs vēl interesantāk skatīties viņu raidījumu pa Discovery un domāju, ka turpināsim sekot viņu tirgus darbībām. Kamēr tūristi un šīs pilsētas ciemiņi dzīvo lielajās viesnīcās centrā, tikmēr vietējie iedzīvotāji dzīvo šādās vienstāvu mājās. Tā kā esam agri no rīta modušies un daudz ko jau redzējuši, protams, esam arī saguruši, jo ārā tas lielais karstums ir tik ļoti nogurdinošs, bet tik un tā esam apņēmušies šodien redzēt pēc iespējas vairāk, jo agri no rīta mums jādodas uz Denveru, un iespējams atgriezušies no šī tālā ceļa būsim vēl vairāk saguruši un nemaz negribēsim vairs neko redzēt. Tādēļ tagad dodamies apskatīt Lasvegas centru, kamēr vēl ārā ir gaiši. Tāds super minimums būs izpildīts, ja mēs būsim redzējuši arī downtown, veco Lasvegas. Tieši tagad esam atbraukuši, pastaigājamies nedaudz pa Lasvegasas centru, bet atbraucām tagad uz downtown un aiziesim, parādīsim Lotiņai un parādīsim arī jums, kā šeit izskatās. Un ja mums sanāks, pamēģināsim vienu ekstrīmu lietu izdarīt, ko mēs pagājušajā reizē ar sportistiem tā arī neizdarījām. Ļoti cerams, ka mums tas sanāks. Lotte vismaz ir gatava. Jā. Interesants fakts no ceļojuma bodes. Saucamā downtown ir atsevišķi rajons šeit Lasvegasā, kur var redzēt dažādus ielu māksliniekus, dejotājus, akrobātus, mūziķus un dažādus citus cilvēkus, kas vēlas parādīt savu talantu un iespējams arī ko nopelnīt. Šo ielu sauc par Fremont Street Experience, un šī ir tā vieta, kur ir dzimusi un izveidojusies Lasvegasa. Uz šīs ielas bija pirmais kazino un vēl joprojām ir populāra ar savām neona izkārtnēm, bet kopš 1994. gada tā ir domāta tikai gājējiem. 2004. gadā virs Fremont Street Experience tika uzbūvēta stobra velves nojume, kas aptver 4 veselus kvartālus, un tagad tajā ir pārsteidzoši 49 miljoni LED gaismas, kas spīd tik spilgti, ka nojumē var rādīt video pārraides pat dienas gaismā. Ar šiem ziplainiem mēs arī vēlējāmies izbraukt, bet rinda bija tik ļoti gara, ka tajā būtu jāstāv vismaz pāris stundas. Tādēļ izlēmām šo atrakciju izmēģināt noslēdzošajā dienā, kad atgriezīsimies no Denveras. Nākamajā sērijā esam devušies Denveras virzienā un pa ceļam redzam daudz un dažādas skaistas vietas. Iebraucam apskatīt Bruce kaņonu, bet 70. šoseja, kas ved uz Denveru, ir tik neticamiem skatiem bagāta, ka brīžiem grūti noticēt, ka tas viss ir uz mūsu zemes. Bet atpakaļ ceļā no Denveras apskatām Antilopes un Lielo kaņonu, kā arī iestrēgstam Lielā kaņona ciematā.
lūgti Kaunijā, Lietuvas pilsētā, kur aiz katra stūra ir iespējams atklāt kādu Kaunastika noslēpumu. Kaunastika ir unikāla sajūta, ko var piedzīvot tikai Kaunijā. Kaunastika palīdz jums iepazīt pilsētu, kas ir kultūras, ielu mākslas, jautrības un pārsteigumu pilna. Galu galā Kaunijā ir tūkstošiem vietu, objektu, lietu un parādību, ko atklāt. Aicinām jūs pārliecināties! Kia Sportage ir zināms kā ģimenei draudzīgs, drošs un ietilpīgs crossovers. Ir pienācis laiks izlemt, jo šodien mazāk ir labāk. Par laimi tas attiec tikai uz cenu. Tagad līdz māja beigām inovatīvie Kia Sportage no noliktavas ir pieejami ar 10% atlaidi. Uzzini vairāk kia.lv. Lai kur arī jūs dotos, Tērvedes dabīgais minerālūdens vienmēr mums ir par rokai, jo tikai no Latvijas dzīlēm nācis ūdens spēj remdēt slāpes pat viskarstākajā pasaules malā. Dabas dotais minerālvielu sastāvs tajā ir ideāli sabalansēts un pH 7,5 ir cilvēkam ļoti labvēlīgs, un tas satur kalciju, kāliju, magniju un nātriju. Cik labi, ka pasaulē, kur viss mainās, kaut kas paliek nemainīgi labs. Tērvedes minerālūdens.